Mīļie draugi, mēs turpināsim mūsu gājumu caur lekcijām. Un kā jau es pieminēju, šodien klusajā nedēļā un šajā klusajā dienā mēs mazliet pakavēsimies pie šīs lielās nozīmīgās tēmas klusums, kuru mēs mācāmies meditācijas praksē. Mēs nerunājam par klusumu tāpēc, lai mēs no trokšņa, kas ir viena galējība, tagad mestos klusumā, atsakoties no jebkura veida izpausmes, runāšanas, kas ir otra galējība. Mēs patiesībā runājam par klusumu tāpēc, ka tā ir ļoti svarīga komponente mūsu dzīvē, lai mēs varētu atrast trūkstošo līdzsvaru. Vērības vai meditācijas prakse grib palīdzēt cilvēkam atrast dzīvē līdzsvaru. Un līdzsvaru tu atrodi tikai mācoties atrast katram cilvēkam to īpašo sprieguma punktu starp pretējām un tomēr vienotām pusēm. Ko mums māca dzīve? Kas ir līdzsvars? Reiz 24 stundās ir diena un nakts. Dzīve nav tikai nakts, paldies Dievam. Un dzīve nav tikai diena, arī droši vien paldies Dievam. Dzīve ir diena un nakts. Dzīve nav tikai ielpa, un dzīve nav tikai izelpa. Dzīve ir ielpa un izelpa. Diena un nakts, gaisma un tums, runāšana un klusēšana. Mēs zinām to, ka runāšanas mūsu laikmetā īpaši netrūkst. Mēs esam pārrunājuši un izrunājuši visu, ko vien var. Un, diemžēl, vārds, kas varētu būt kaut kas cits, nereti ir kļuvis par pašu lētāko preci, kam neviens īpaši vairs nepievērš uzmanību. Varbūt tieši tāpēc, ka mēs vārdus vairs neizrunājam no klusuma, pirms tam nav klusuma brīdis, iekams zimst vārdi, šie vārdi ir tik lēti, un šie vārdi neko nepasaka. Klusums mums ir vajadzīgs tāpēc, lai izlīdzsvarotu mūsu aktivitāti, darbošanos un runāšanu. Un par šo smalko līdzsvaru, jūs zinat, bibliskā kontekstā, runā kāds ļoti interesants tēls. Ir tāda skaista dziļa metafora Bībeles sākumā, kas runā par pasaules radīšanu. Pasaule Bībeles sākumā ir, mums tas ir atgādināts, ir tikusi radīta tādā evolucionārā procesā. Nav tā, ka Dievs vienā mirklī visu rada. Nes kāpēc Bībelē mēs lasām to, ka Dievs rada pasauli sešos periodos, sešās dienās vai laikmetos, pakāpeniski. Un tikai sestās dienas vakarā parādās cilvēks uz skatuves. Bet zīmīgi, ka Bībele, runājot par radīšanu, neapraksta tikai Dieva aktivitāti. Nu, Dievs darbojās, radīja, bet lai aprakstītu, ko nozīmē radīšana, un lai mēs saprastu, ko nozīmē radīšana, šajā aprakstā seko turpinājums, ka Dievs sešus posmus vai sešus periodus vai sešas dienas, tēlēn izsakoties, ir darbojies radīdams, septītajā dienā viņš nedara pilnīgi neko. Un tā arī ir radīšanas daļa. Viņš vēro to, ko viņš ir radījis. Viņš ir klātesošs, vienkārši klātesošs. Jūs ziniet, ka mēs parasti gan tā neaprakstītu mūsu, teiksim, darbību. Ja jūs rakstītu komandējumu atskaiti, piemēram, jūs nerakstītu sešas dienas ļoti staigāju pa konferencēm, septītā diena atpūtos un gulēju pludmalē, pat ja jūs tā darītu, jūs to nerakstītu, vai ne? Jo jums liktos, ka nu, mēs aprakstam tikai to darbību. Nu, ja stāsts ir par darbību, tad tā ir darbība. Redziet, Bībele runājot par šo septīto posmu, klusumu posmu, grib pasacīt kaut ko ļoti svarīgu. Aktivitāte, bez tā, ka šajā aktivitātē nav tādi posmi, kurā tu izvērtē un raugies, redz un piedzīvo, ir bezjēdzīga.
pie radīšanas, jeb radošas darbības pieder ne jau tikai tas, ka tu kaut ko ārēji dari, bet ka tu esi iekšēji aktīvs un ārēji apstājies. Lai pasauli radītu, vajag sešus aktivitātes periodus un vienu miera periodu. Lai varētu būt piepildīta cilvēka dzīve, viņam ir jāprot savu ārējo aktivitāti izlīdzsvarot ar iekšējo aktivitāti. Un šī iekšējā aktivitāte saistās ar klusumu. Viens no izciliem 17. Gadsimta domātājiem Blēss Paskāls ir sacījis tādus radikālus vārdus, kuriem varbūt pirmajā brīdī liekas nav tik vienkārši piekrist. Viņš ir sacījis, viss cilvēku ļaunums rodas no nespējas klusi pasēdēt krēslā pusstundu. Un tad mēs domājam, stipri pateic, vai tiešām viss cilvēku ļaunums rodas no nespējas klusi pasēdēt pusstundu. Bet, redzat, ja mēs tā uzmanīgi padomājam par to, iespējams, ka Paskālam ir milzīga taisnība. Ja mēs pirms saviem lielajiem lēmumiem vai lielajiem darbiem vai svarīgiem vārdiem runām mazliet pasēdētu klusumā un nāktu pie sevis, iespējams, mūsu vārdi būtu mazliet savādāki, mūsu rīcība mazliet savādāka, iespējams, mūsu dzīve būtu savādāka. Es nedomāju, ka ir tik daudz cilvēku šajā pasaulē, kas apzināti dara citiem pāri. Ir arī varbūt tādi, bet varbūt nemaz nav tik daudz tādi. Es domāju, ka lielākā daļa mēs darām pāri otram cilvēkam tāpēc, ka mēs neredzam, ko mēs darām. Un mēs nesaprotam, ko mēs darām. Mums jau tā neliekas. Mēs esam tik ļoti aizņemti, mēs neesam vērīgi, un mēs nesaprotam, ko cilvēki bļauj ap mums vai izvirs mūsu pretenzijas. Bet pamatā mēs esam nevērīgi, mums nav laika klusai vērībai. Ja mēs pusstundu pasēdētu pirms tam, kā mēs gribam aplaimot otru cilvēku, varbūt, ka mēs to darītu mazliet savādākā formā. Ja mēs pusstundu mazliet pirms tam pasēdētu klusumā, pirms mēs gribam aplaimot pasauli ar saviem gudrajiem un krāšņajiem lēmumiem, mēs varbūt savādāk kaut ko darītu. Un es domāju, ka tā ir milzīga taisnība. Un šī iemesla dēļ klusums ir kaut kas tik ārkārtīgi svarīgs. Klusumu īstenot pa īstam ir ļoti grūti. Īstenībā ļoti daudziem cilvēkiem ir pilnīgi no jauna jāmācās to, ko nozīmē klusums. Es kaut kur interneta plašumos uzgāju reiz tādu pētījumu, ko amerikāņi ir izdarījuši tādus pētījumus. Un ziniet, amerikāņi visu kaut ko tur pēta. Proti, ka tas ir... Jā, tāds Virģīnijas universitātes pētījums, kur tika paņēmts eksperimentāli 150 vīriešu un 50 sievietes, pilnīgi nesagatavot cilvēki, bez jebkādām priekšzināšanām, nosēdināti uz krēsliem, un viņiem bija 15 minūtes klusi un mierīgi jānosēž, bez sagatavošanās. Pie šiem krēsliem bija pievadīti tādi vadi arī klāt, un viņi zināja iepriekš, ja viņi izkustēsies, viņiem būs neliels elektrisks trieciens. Mazliet augstāks par patīkamu. Teiksim, nepatīkams, ne jau tur 220, ja, bet tāds nepatīkams elektrisks trieciens. 15 minūtes, tātad tev ir alternatīva, tu nosēdi klusu 15 minūtes nekustoties, ja tu zini iepriekš, ka izkustoties, tu saņemsi šo triecienu. 67% vīriešu un 25% sieviešu bija gatavi labprātāk paciest šo nepatīkamo elektrošoku, nekā nosēdēt klusumā 15 minūtes. 2/3 vīriešu, viņš ir mazāk sieviešu, vai ne? 4/4 sieviešu bija gatavi labāk, ka tas šoks ir nekā tu nevar nosēdēt mierā 15 minūtes. Tas labs eksperiments, vai ne? Un mēs to zinām, cik īstenībā sarežģīt cilvēkam ir apstāties un nomierināties. Klusums, kad mēs runājam par klusumu, ir ne tikai kaut kas ap vārdiem vai aiz tēliem un notikumiem. Tam pašam ir sava dzīve. Varētu sacīt, klusums ir gandrīz būtne ar savu identitāti. Ja filozofiski sakot, esība ir fundamentālā kvalitāte, kas ir pirms visām citām kvalitātēm.
Klusums ir visas realitātes pats pamats. Mēs varam klusumu aizvietot arī ar citiem vārdiem, piemēram, nekas, tukšums, bezformība, atvērta telpa. Ir tāds svarīgs tēls Bībeles sākumos, mēs jau pieminējām dažas metaforas. Tur tiek uzsvērts, ka visa esība ir radīta no nekā. Dievs rada visu esību no nekā. Un padomājiet par šo tēlu. Atbilstoši Dieva plānam šķiet vispirms ir nepieciešams nekas. Tas ir iemesls, kāpēc mēs mācamies meditācijā atraisīties, atlaist, iztukšoties. Mēs ar Sehards 13. Gadsimtā ir sacījis par šo cilvēka ceļu. Viņš ir teicis, nebīsties kļūt par neko. Jo, zini, nekas ir īstenībā laba lieta. Dievs no nekā ir radījis visu. Nekas ir labs materiāls radīšanai. Mums gribas būt kaut kam ar savām ambīcijām un tam līdzīgi. Un tad mēs aizslēdzam sevi. Meditācija tiešām tas paradoks, ka es esmu gatavs atlaist savas ambīcijas un nebūt nekas un ļauties Dieva rokās būt par materiālu, no kā viņš rada kaut ko. Tātad, ja mēs spējam iemājot vispirms šajā nekas, tad mēs tiekam sagatavoti kaut kam. Ja nekas rada kaut ko, no mēs to varam saukt par žēlastību. Žēlastība vienmēr izskatās kā kaut kas, kas rodas no nekā. Pirmajā Mozus grāmatā pašā sākumā mēs lasam, sākumā Dievs radīja debesis un zeme bija tukšum tukša. Tumsa bija pār dzīlēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Tāds skaists teksts. Kā pirmā realitāte Bībelē ir aprakstīta kā bezformas tukšums, un gars, cerību pilns, lidinās pār šim neizveidotajam tukšumam. Un šķiet, ka šī radība tiek tā kā apaugļota, impregnēta, piesātināta ar Dieva garu. Un tālāk viss rodas un veidojas. Gars ir kluss, apslēpts, neredzams, bet absolūti spēcīgs un vienmēr efektīvs. Un lūk, ko mēs pieredzam meditācijā, ja es apklustu, mans iekšējais klusums satiekas ar lielo Dieva klusumu. Un kā viens no autoriem skaisti saka, ka šie divi klusumi satiekas. Mans iekšējais, mazais un dievišķais lielais. Kad šie divi klusumi satiekas un palokās viens otru priekšā, notiek pašas svarīgākās lietas. Mana klusā esība, apklusinātā esība, un klusais gars, kas ir gatavs darboties pār manu atvērto pasauli. Thomas Kittings, viens no izceliem meditācijas skolotājiem, skaisti saka, un tie ir viena no tādiem, un tie nav tikai smuki vārdēs, tā ir dziļa pieredze. Viņš saka, pirmā un galvenā Dieva valoda ir klusums. Viss pārējais ir tulkojumi. Kad mēs mēģinām kaut ko sākt runāt, vai ne, mēs mēģinām pārtulkot klusumu. Un nevienmēr iznāk labāk. Vai ne? Kāds no komponistiem lielajiem, vai tas nebija Pēters Vasks, kādā intervijā reiz atceros, sacīja, kad viņam jautāja kaut kā, kas ir pati skaistākā mūzika, viņš teica, no pati skaistākā mūzika ir klusums. Tā ir pati skaistākā mūzika. Nu, tālāk var, protams, arī būt notas. Klusums ir visas sākums un pamats, tātad. Un ja mēs neiemācamies, kā tajā dzīvot, kā tajā nonākt un palikt, tad var būt tā, ka viss vārdi, notikumi, attiecības, identitātes kļūst samērā virspusīgas, bez dziļuma,
un bez konteksta. Un tad, kad mēs kādu laiku dzīvojam tādā seklā pasaulē bez dziļuma un konteksta, Kens Vilbers apzīmē tādu seklo dzīvi vai seklo pasauli ar tādu skaistu apzīmējumu Flatland, vai viņš runā par Flatlandas cilvēkiem. Flatland ir, ziniet, nu tāds, tā kā mēs iedomājies, milzīgs plašs ūdens klais. Viena milimetra iegrimē, vai ne? Tā kā, ziniet, es esmu apgrāpstījis pilnīgi visas tēmas pasaulē. Nekur neesmu ieurubis dziļāk, neko nezinu vairāk. Virsrakstu līmenī es zinu, man pat ir tāda sajūta, ka es gandrīz visu zinu. Uzdosiet man jautājumu par zooloģiju, atbildēšu jums kaut ko. Bet, sacīsim, nevienā jomā es neesmu nekad ieurubis dziļāk. Es dzīvoju pa virsu. Tāda Flatlandas plakanā pasaule. Un, kad es dzīvoju šajā plakanajā pasaulē, tad, protams, man ir sajūta, ka es nedzīvoju īsti dzīvi. Tā sajūta ir, un ka man vajag tā kā tādu, nu, zināmu tādu vitalitāti savotu, draivu dabūt savā dzīvē. Un, jo plakanāka ir šī mūsu ikdiena, jo vairāk tā izraisa tad vajadzību pēc pieaugošas stimulācijas. Mēs meklējam, mums ir deficīts, un mēs meklējam ārējā pasaulē kaut kādas stimulācijas. Nu, tā kā mums trūkst kaut kas, un mēs mēģinām mākslīgi ar visādām stimulācijām tā kā to dzīvi veicināt. Bet savādā kārtā tā īstā vitalitāte vai dzīve, kas mums īsti trūkst, nav ārpusē, bet iekšpusē. Vitalitātes savots ir iekšpusē. Tas ir tas savots, ko Jāņa evaņģēlijā Jēzus sauc par avotu, kas mūsos verd mūžīgai dzīvei. Dievs vienmēr ir atrodams lietu dziļumos. Un mums ir jāuzdrīkstās apklust, lai mēs to redzētu. Šķiet, ka mūsdienu kultūra bieži ļoti baidās no klusuma. Mēs varam runāt par tādām divu veida kultūrām, kā daži autori mēdz sacīt. Klusuma kultūra un moderno pasauli varētu saukt par tādu trokšņa kultūru. Man vajag nepārtraukti kaut kādu troksni. Ir cilvēki, kur pieceļās no rīta, un pirmā lieta pirms sejas nomazgāšanas viņi ieslēdz televīzoru, nezinu, rādio, vēl kaut ko, kaut ko. Un tad jau ir tā normāla, tas fons ir radīts, un tad jau tā kā var pamosties, un tas troksnis tā kā sekmīgi palīdz jau uzturēt kaut kādu imitāciju, un es varu tā labāk pats sevi panest, un man nav jākonfrontējas ar sevi. Un tas, manuprāt, bieži par to, ka mums ir bail no klusuma, jo bēgšana no klusuma neapšaubām ir bēgšana no sevis, no patiesības, no brīvības, no Dieva. Un tāpēc viens no pirmajiem soļiem ceļā pretī brīvībai ir mācīties atlaist domāšanu, beigt ražot vārdus. Un, kad cilvēks ir īpaši izmisis, tad viņš sāk ražot vairāk vārdus nekā parasti. Vai ne? Nu tā aparāts strādā. Un mēs ražojam kaut kādā tukšgaitā, vai ne tukšas čaulas. Bet beigt ražot vārdus un mācīties tikai skatīties vai tikai būt. Šis vārds kontemplata, kontemplācijo, tāds elastīgs vārds, bet to var tulkot arī kā tikai skatīties. Tev nav nepieciešami tavi komentāri un viss tas, ko tu tagad domā par to, ieraugi. Tev nav jāvērtē ieraugi. Pirms mēs lietas sākam vērtēt, ir svarīgi tās ieraudzīt. Un ja mēs pasteidzamies saviem vērtējumiem, kā jūs zinat, mēs tās nekad neieraugam tādas, kādas tās ir. Tas ir jautājums par spēju atļaut sev pamest savu galvu, atlaist savus svētos skaidrojumus un teoloģiskās drošības, kas ļoti bieži var padarīt nevajadzīgu personisku klausīšanos, gaidīšanu
un meklēšanu. Ļoti bieži es esmu novērojis, ka cilvēki arī garīgajā vidē ļoti, ļoti bieži. Ar 30 gadu mācītāju pieredzi esmu redzējis to tā, kas man, tas man radīs kādreiz tādas iekšējas tādu izmisumu, ka cilvēki arī garīgā vidē ļoti labprāt samierinās ar veiklām un glumām atbildēm, kas padara nevajadzīgu klusu bijību un auglīgu jautāšanu, kas ir autentiska reliģiska gara dzimšanas pamats. Mēs tā kā meklējam atbildes. Un kādā vietā mums var atnākt un pateikt atbildes. Un mēs, man vairs nekas nav jāmeklē, vai ne? Man nav jāieklausās, man nav jāaug. Kādā vietā man pasaka atbildes. Lai gan īstenībā ik viena autentiska garīga vieta saka tā, piedod, te mēs nedodam gatavas atbildes, mēs dodam orientierus un palīgu, lai tu varētu augt. Jo mēs jau zinām, gatava atbilde nepalīdz cilvēkam, kurš vēl līstai nav izaudzis. Kas sakiet, mūsu pasaulē trūkst gatavas atbildes, ko? Man liekas, pa daudz tās ir reāli. Nu ko, nu tad varētu visi klusēt, visi ir skaidrs. Nezinām, kā dzīvot. Nu tur palasam baušļus, vēl šo to, vai ne? Tas jau sen viss ir aprakstīts. Tā tad ne jau gatavās atbildes kaut ko būtisku spēj sniegt. Bet kustība, gatavība augt, mainīties un nonākt pie šīm atbildēm tā, ka tās ir manējās atbildes. Jūs zināt, cik liela starpība ir, vai jums kāds pasaka kādu lietu, vai jūs to piedzīvojat. Un gandrīz visiem mums dzīvē ir tā, ka mēs pirmo reizi kaut kādas lietas dzirdam. Manā dzīvē ir bijuši vairāk tādi gadījumi, ka man vienā dzīves posmā ar kādām lietām sastopos. Nu jā, pareizs teikums, viss pareizi. Jā, nu, un. Un tad es izmetu vēl dažus lokus, apsitu pāris reizes pieri, un tad vēlreiz atnāku un es piepeši saprotu. To teikumu, ko tas teikums īstenībā nozīmē. Un tad tas ir manējais teikums. Tad tā ir mana atbilde. Tas, kas mums ir nepieciešams, un ko mēs mācāmies meditācijā, negatavas atbildes, kas aizvietotu mūsu nepieciešamību augt un mainīties. Bet mēs nākam ar saviem jautājumiem. Un ziniet, uz dažiem jautājumiem ir atbildes jāgaida gadiem, tas pieder pie dzīves. Mēs esam atvērti un gaidam un augam. Un varbūt, ja es neesmu saņēmis atbildes, tās nav tajā, ka mācītājs nevarētu atbildēt to vai Dievs. Es vēl neesmu izaudzis tik tālu. Nu, ja es vēl augtu, ja manī notiktu noteiktas pārmaiņas, tad varbūt pēc kāda brīža es nonāku pie šīm atbildēm. Jautājums nav tikai atbildēs un gatavībā tās sniegt. Man jautājums ir manā nepieciešamībā. Un vēlmē augt. Un klusumā mēs varam mācīties pakāpeniski satikt arī paši sevi. Viņpus visām tām virskārtām, kuras mēs sev uzliekam. Nu, tās ir daļas no mums, nav jau nepareizi. Es esmu mācītājs. Ja man pajautāt, kas tu esi, es teiktu, esmu mācītājs. Un kāds cits cilvēks teiktu, es esmu ārsts vai es esmu skolotājs. Bet kas tu esi? Noliekam nost mācītāju. Kas tu esi? Bez tā, ka tu esi mācītājs. Nē, esmu vīrietis vai sieviete. Bet kas tu esi? Ja atņemam nost to, ka tu esi vīrietis vai sieviete. No es esmu, es varētu vēl kaut ko sacīt. Dēls vai tēvs vai vīrs vai māte vai vēl kādas citas atbildes. Latvietis vai krievs vai amerikānis. Bet kas tu esi zem tā? Noņemam visas šīs identitātes nost. Kas tu tur esi viņpus? Tas ir tas lielais jautājums. Un tad mēs apjūkam un domājam, kad ir beigušies visi apzīmējumi, ar kuriem mēs sevi aprakstam, mēs vairs nezinām. Bet tieši tajā dziļumā, tālāk par visiem mūsu apzīmējumiem un virsrakstiem, kas ir daļiņas no mums un varbūt svarīgas, mēs beidzot mācamies satikt sevi, tādus, kas mēs esam īstenībā. Un es domāju, no tās vietas var sākties mūsu īstā izaugsme. Iepiepeši ne ar ko es nevarētu sevi identificēt kā parastajiem virsrakstiem. Kas es esmu? Kas es būtu?
kas ir tas punkts viņpus visām maskām un izkārtnēm, ko mēs savā dzīvē lietojam. Un šai ziņā mēs varētu sacīt, ka klusums ir tāda alternatīva apziņa, vai viens no autoriem skaisti apraksta, viņš saka, klusums vai meditācija ir alternatīva esības procesēšanas forma. Tu vari savādāk apstrādāt esību. Nē, tu vari ražot domas un tu vari ražot komentārus. Tā ir viens veids, kā mēs apstrādājam. Bet mēs varam savādāk apstrādāt savu esību. Un piepieši klusums izrādās ir kaut kas daudz vairāk, nekā mēs parasti domājam. Tu nevari dzirdēt klusumu, bet ar tā palīdzību tu dzirdi. Tu nevari satvert klusumu, klusums satver tevi. Klusums ir savu veidu domāšana, kas nav domāšana. Un tā ir savu veidu domāšana, kas galvenokārt redz, vēro, kā jau mēs pieminējām. Tātad klusums ir alternatīva apziņa. Tā ir inteliģences, zināšanu forma, viņpus ķermeniskajām zināšanām vai reakcijām. Un tas ir zīmīgi, ka visas lielās pasaules reliģijas savos augstākajos mistiskajos līmeņos atklāja, ka mūsu tirāniskais ikdienas domāšanas modelis ir jārelativizē un jāierobežo. Jeb tas mūs pārņem, vedot pie situācijas, ka mēs pazaudējam gan savu pirmatnējo esību, gan arī savu identitāti Dievam. Ja jūs pajautāsit sev, un te mēs esam dažādu profesiju pārstāvi, vai ne, un dažādās jomās darbojamies, un mums laiku pa laikam ir kaut kas radoši jārada. Nu, dažiem varbūt tas ir jāraksta, dažiem ir kādas idejas jāsaprot, dažiem varbūt ir priekšā stāv vai ir stāvējusi kaut kāda sarežģīta saruna, un tev ir jāpasaka pareizie vārdi, vai ne? Nu, laiku pa laikam mums ir jāatrod veids, kā mēs izpaužamies vai kā mēs komunicējam. Jūs varbūt visi pazīstat tādu sajūtu, ka nereti labākās atskārsmes vai idejas nenāk no domāšanas. Bet kā viens interesants autors Malcolms Gladwells raksta no klikšķa. Svarīgākās atziņas nāk nevis no domāšanas, bet drīzāk nedomāšanas. Saprotiet pareizi, ko es gribu teikt. Jā, man ir nepieciešams domāt. Man ir nepieciešams mācīties. Un pēc tam arī censties apstrādāt visu, ko es esmu iemācījies un sapratis. Taču nereti es savā dzīvē esmu piedzīvojis, ka manas labākās un patiesākās atskārsmes ir nākušas no un caur iekšēji klusuma mirkļiem, nedomāšanas. Un nereti es esmu spējis saprast vai pat pateikt kaut ko vairāk pāri savām iespējām noteiktos apstākļos, nevis tad, kad esmu paniski domājis, ko es atbildēšu, bet esmu ļāvies, lai dziļumi izsaka paši sevi. Un tad tu brīnies, kādas atbildes tu dod un kā tu reaģē. Un tu piepieši esi pie vienas pilnīgi citas gudrības. Tā ir daudz lielāka gudrība. Tas nenozīmē to, ka mēs varētu tagad pateikt mūsu bērniem, skolniekiem, mācīties nevajag. Vai ne? Mēģiniet noķert tukšumā klusumā atbildi, vai ne? Visa galvenā māka dzīves. To es neteicu. Mēs mācamies, urbjam, daram visas nepieciešamās lietas. Un vienlaicīgi, mēs mācamies gudrību pasmelties ne tikai savos zināšanu krājumos, bet savas esības krājumos. Un dažkārt mēs aplaužam nagus un zobus pie kaut kādas lietas risināšanas, un mēs netiekam uz priekšu. Un tad mēs beidzam sasprindzināties, uz zinās šo sajūtu, mēs atslābināmies, nu, lai tas iet viss kā, neko nevar. Mēs kapitulēju, ļauju vienkārši tādai iekšējai kustībai kustēties, nu tā, kā tā pati grib kustēties, un piepeši pienāk pati labākā atziņa. Un tu brīnies no kurienes. Ne tajā brīdī, kad tu sasprindzinājies, bet tajā brīdī, kad tu atslābinājies un ļāvies
saviem dziļumiem izpausties. Es domāju, ka daudziem cilvēkiem vismaz dažas reizes dzīvē šādi notikumi ir notikuši. Un, manuprāt, viens no smalkiem autoriem, Aldous Huxley, to perfekti ir aprakstījis kādā grāmatā ar nosaukumu, kas mēs esam. Un viņš tur raksta zīmīgi. Es domāju, ka mums vienā vai otrā veidā jāsagatavo prāts pieņemt lielo lēcienu augšup vai iegremdēšanos dziļumos. Vienalga, kā jums ērtāk so saukt, sasniedzot lielāku ne es. Tātad cik zīmīgi, Aldous Huxley saka, tas galvenais mūsu uzdevums ir sagatavot prātu pieņemt lielo lecienu augšup vai iegremdēšanos dziļumos. Un iespējams, ka patiesa gudrība ir tā, kas mums sagatavo prātu pieņemt kaut ko lielāku par viņu pašu. Tad mēs varam nonākt pie šīs pieredzes, par kuru mēs runājām, kā žēlastība. Un tāpēc tā ir žēlastība. Vienmēr nāk no nekurienes, no klusuma un tukšuma. Tas vienlaicīgi esi tu, un tomēr kaut kas lielāks nekā tu. Un tad, kad cilvēki ir mēģinājuši šo lielo, radošo, transformējošo izlaušanos kaut kā aprakstīt, interesanti, ka cilvēki lietojuši diva veida metaforas. Ir tik sarežģīti to aprakstīt, un arī Bībelē mēs lasām divu veida metaforas. Vai nu to apraksta kā tādu avota izlaušanos no manis, kas man tic no tā miesas plūdīs dzīvā ķermenis, dzīvā ūdens straumes no tā ķermeņa. Tā kā tu jūti, ka kaut kāda dziļuma izlaužas, vai nu tu to jūti, ka kaut kāda augstumi nolaižas, kā mākonis vai balodas nolaižas no augšas. Droši vien ir dažādi cilvēki, kuri, izsakot šo iekšējo pieredzi, lietos dažādas metaforas. Vai ir tā sajūta, ka izlaužās dziļumi vai nolaižās augstumi. Bet tas vienmēr ir kaut kas vairāk par tevi pašu. Un tu sajūti, ka tu esi nonācis kādā lielākā plašumā un dziļākā dziļumā, kas tevi apņem, un galu galā, kas tev palīdz būt vairāk pašam par sevi, nekā tu pats to spēji. Kad tu iegūsti kādas lielākas zināšanas, kuras lielie autori sauc par kontemplatīvām zināšanām, tās tu vairs nevar noformulēt. Tās ir tās atskārsmes, kuras atkal, es domāju, visiem kaut viena mums tā ir pazīstama, ka tu zini, kā, bet tu nevari to pateikt. Man pa dažām lietām ir tā sajūta, es zinu, es ļoti skaidri zinu. Es jums neko nevaru par to pateikt. Katram mums ir kaut kāda zināšana, un nav vērts nebēc censties atrast, meklēt vārdus, jo to nemaz nevar. Klusumam ir vēl kāda ļoti svarīga loma. Tas spēj saturēt mūsu dzīves kopā līdzsvarā, un tas spēj mūsu dzīves vienot tādā neduālā vienībā. Kā jūs zinat, vārdi ir dualistiski, tā ir arī vārdu funkcija, jo vārdiem jāatšķir tas no tā, un tas ir ļoti labi. Klusumam piemīt šī brīnišķīgā spēja, ka tam nav nepieciešams nošķirt. Tas no tā. Klusums spēj saturēt kopā neiespējamo klusējošā, mīlošā apskāvienā. Klusums, jeb specifiski mīlošs klusums, vienmēr ir neduāls. Un tas ir tā lielākais slepenais spēks. Tas paliek ar noslēpumu, iztur spriedzi, absorbē pretrunas, uzsmaida paradoksiem. Klusumam nav nepieciešams atrisināt visus paradoksus. Klusums iemāca dzīvot ar paradoksiem un tiem uzsmaidīt.
Mūsu racionālais prāts pieprasa, ka vajag atbildēt lietas, dabūt atbildes. Un ir klusuma dziļums, kas saka, var ļoti labi dzīvot arī bez šādām atbildēm. Tu vari izturēt paradoksus, citiem vārdiem ne visas lietas var atbildēt dzīvē. Lielākā gudrība nav atrast šķietamu drošību mūsu vai citu izgudrotās atbildēs, bet atrast līdzsvaru ar šo paradoksālo pasauli. Nenovērtēsim sev paaugšu. Pasauli ir sarežģītāk par mums, mēs to nevarēsim saprast līdz galam. Tādās zvaigžņotās naktīs, izejot ārā, vērtīgi paskatīties uz augšu. Es nezinu, cik daudz mums iznāk pilsētā dzīvojot, skatīties uz augšu. Es kādreiz laukos to izdaru. Un tagad tu paskaties un ieraugi šīs milzīgās zvaigžņu miriādes. Un tu saproti, es te tāds maziņš puteklīts dzīvoju šī visuma kontekstā. Tas ir manas dzīves konteksts. Nu jā, nu tā jābūt uzmanīgam ar to. Es visu zinu, man viss ir skaidrs, man visas atbildes, pareizās teorijas, vai ne? Stop. Tu dzīvo milzīga noslēpuma kontekstā. Esi uzmanīgs. Tu nevarēsi atrast visas atbildes, bet tu varēsi atrast ļoti svarīgu iekšēju līdzsvaru ar šo paradoksālo pasauli. Arī pat tad, ja tu daudzas lietas no tās nevar saprast. Viens no autoriem, Max Picard, savā klasiskajā grāmatā Klusuma pasaule, saka, cilvēka gars pieprasa klusumu tikpat lielā mērā, kā organisms pārtika un skābekli. Jūs varat uzticēties centrālam garīgam likumam, viņš saka. Ego iegūst to, ko grib ar vārdiem. Dvēsele atrod to, kas tai ir nepieciešams, ar klusumu. Ego iegūst to, ko tas grib, ar vārdiem. Dvēsele atrod to, kas tai ir nepieciešams, ar klusumu. Tas ir fantastiski pasacīts. Nav brīnums, ka klusums iespējams ir visu pasaules reliģiju garīgo disciplīnu pats pamats. Lai gan kā tādu to spēj novērtēt tikai nobrieduši un garīgu pieredzi ieguvuši cilvēki. Un noslēgumā es gribētu izlasīt vienu tādu nelielu fragmentu, ko par klusuma nozīmi savā dzīvē raksta franciskāns Ričards Rors, jums daudziem pazīstams autors. Manuprāt, viens no ļoti smalkiem, gudriem un dziļiem autoriem, tāda 21. Gadsimta balss, kas var kaut ko pasacīt par dziļo kristietību un dziļo garīgumu. Dažas rindas, kas mani fantastiski uzrunā un aizkustina šo rindu patiesumu dēļ, kad viņš saka, ko viņa dzīvē nozīmē kontemplācija, respektīvi klusā vērošana, meditatīvā, vērība, pamodinātība, un kāpēc viņam tas liekas svarīgi. Viņš raksta, mana ikdiena un galvenā prakse ir kontemplācija. Es cenšos visos veidos un katru dienu redzēt notikumus, cilvēkus un manas pasaules saturus caur daudz plašāku objektīvu, kas es ceru ir Kristus apziņa. Es ļoti konkrētā veidā stundu pēc stundas mācos atlaist manis paša sastādīto dienas kārtību, manas dusmas, bailes un spriedumus. Un šajā tukšajā telpā, kas bieži ir manis paša kļūda iztukšota, Dievs vienmēr var runāt ar mani, un dažreiz es esmu spējīgs dzirdēt. Šajā telpā es atrodu prieku. Lielāko daļu savas dzīves es esmu strādājis, lai pavadītu pietiekamu laiku katru dienu klusumā, vienatnē. Padodoties tam, ko Dievs un mirklis man piedāvā. Tas ir skaists formulējums. Padoties tam, ko Dievs un mirklis man piedāvā. Man biežāk neizdodas
nekā izdodas, viņš saka. Fantastiski, vai ne, ka tāds meistars 75 gadu vecumā nesaka, man vienmēr izdodas. Es jau ziniet, kur esmu. Patiesam meistaram nevajag, vai ne, būt tam, kas viņš nav. Fantastiski, viņš saka, man biežāk neizdodas, nekā izdodas. Ieklausieties tajā. Bet žēlastība man piešķir tieši tik daudz plaša objektīvu pieredzes, lai es pazītu sava nama pamatus, savu dziļāko redzēšanu un labākās dāvanas, kuras es varu piedāvāt pasaulē. Un viņš turpina, bez ikdienas kontemplatīvās stājas, bez šīs vērības un klusuma, es jau sen būtu pametis baznīcu, Ameriku, sabiedriskās aktivitātes, daudzus cilvēkus un pavisam droši pats sevi. Viss pietiek, vai ne? Visu būtu pametis. Ir iemesli, lai pamestu šīs lietas. Bez ikdienas kontemplatīvās prakses es visticamāk būtu cinisks un pat negatīvs cilvēks. Bet pateicoties kāda ar lielo burtu žēlastībai, es ceru, ka es tāds neesmu. Ar kontemplatīvām acīm es spēju dzīvot ar zināmu neduālu apziņu, kas bieži man ļauj būt žēlsirdīgam pret mirkli, pacietīgam ar cilvēciskām kļūdām un dāsnam iepretī dumjajiem mūsu laikmeta saturiem. Manuprāt, tā ir kristīgās pestīšanas vai jebkuras pestīšanas dziļākā izpausme. Es skumstu, ka tik maz cilvēkiem tiek mācīta šī senā un gudrā tradīcija. Lai gan daudzi pie tās nonāk caur lielu mīlestību un lielām ciešanām. Tik daudz, draugi, par klusumu. Šobrīd mums atkal pārdomu un klusuma brīdis mums pašiem. 14.30 mēs tiksimies meditācijas telpā, jau apsēdušies meditācijas pozīcijā ar seju prom no centra. Atcerēsimies par to, ko mācītājs Indulis sacīja par meditāciju ejot. Nu, tā ir mazliet dinamiskāka kustība. Un 15.30 mums būs tad viena stunda iespēja parunāties. Un tad es labprāt mēģināšu, cik spēdams, atbildēt uz jūsu jautājumiem. Šobrīd pārtraukums 14.30 mēs tiekamies meditācijas telpām.